E, pagaidiet. Fak, man rokas redz. Ko tu dari, saka, ka tu jā, tavs rokas redz, jā. Nē, itāli neredzu tavs rokas. Nu, tas nav iespējams, tik žēl. Nu. Tā filma kaut ko tāds, izdešies profesionāls operātors. Nu, davai, es filmēju tev rokas neredz, davai runa. Man esi fantastiski. Es filmēju tā, lai viņam rokas neredz, jūs nebrīnās, kāpēc tā filmēju. Šodien ir sestdien. Aha. Kas bija vakar piekdien? Pielu. A, ko piekdien dari? Spēlēja bumba. Un gājas stieņa. Jūs domā, ka teiks, ka dzēra, bet ne. Jūs esat idioti. Varbūt jūs dzērāt. Jā. Nu, bet mēs dzērām, ziniet ko? Zero call. Tātad mērķis uz šeien atbraukt bija, lai tiktu uz jūru. Aha, uz kurien atbraukt? Kur tu spari? Uz Ventāra pils. Aha. Tie, kas te dzīvo, saprot, ka te laika apstākļi ir ļoti fantastiski. Nu, bija iepriekš. Ļoti karsts. Ka pilnīgi ziemas jaksa gribējās vilkt. Mhm. Ko tu gribētu teikt? Ka šodien, beidzot, Dievs mums ir palīdzējis šajos grēku pilnos pasaules nostūros. Un iedevs mums ideāli karsts saulaini dienu, bezvējaini. Un kurš normāls cilvēks tādā laikā nedodas uz jūru? Mēs aiziesim uz jūru un redzēsim, cik ir normāli cilvēki viens pilni. Jā. Un taisni pārmantā. Mans dzīves moto ir ēdiet čipsus, kad jums gribas. Jo par to, ka jūs viņu šēdat, neviens neuzzinās. Ruči, saprotiet, ir tikai viena vieta pārmantā, kur var kārtīgi sauļoties, kaifot. Tā ir mūsu vieta, kur mēs jau vienmēr esam gājuši. Bet bieži daži indivīdi tur ielavas un vajag mest viņus ārā. Tāpēc mēs redzam, ka priekšā ir daudz cilvēku, un aiz muguras arī ir paskaties. Un kas notiek? Un vēl riķiņi, bro. Pak, nē. Un tas nozīmē, ka mums ir jāsteidzas, mums ir jāapdzen. Kā tā ir? Ej, tu esi videoklipā, jā, tāpēc? Jā, tas tāpēc viss. Jā, bet mums ir jāapdzen viss. Šo šie indivīdi, šie... Un tad vēl priekšā tur ir. Jā. Jo mēs negribam pazaudēt mūsu ar doto Dievu iespēju. Mm, jā, Dievs mūs svēt. Jā, bet nu, jā, mēs tikko apzinām. Mēs rekur apzinām tos zeļļus. Un tagad mēs esam izlauzušies pirmajā pozīcijā. Ei, paga. Pasaka. Zeļļus. Zeļļus? Nē, zeļļus. Zeļļus. O. Jā, mēs apzinām viņus, tā mēs ejam uz tur. A, kur mēs ejam, tu pasaka? A, kur... Viss zin, kur es eju, bet a, kur tu dodies, ko? Nu, es personīgi. Jā. Dodos uz pludmu. A, kas tā tāda ir, ko? Tur ir tā vieta, varbūt cilvēki, kas balti, skatās jā. Šos videoklipu seriāls blogveidīgos, saprot, viņiem nav nejausmas, kas ir pludmale. Viņi dzīvo Dundagā. Un viss, kas viņam ir dīķis vietējais. Pret necienot Dundagiešu, es jums tūt pateikšu. Nu, sak viņam. Jūrma, pludma, jā, ir vieta, aha. Kur ir cilvēki, jā. Cilvēki. Balti cilvēki. Piepildi savus mērķus. Kļūt par melniem. Melnajiem cilvēki. Jā. Saprot, melnie cilvēki nevar nekad būt pa baltai. Jā. Ja viņi peldas sniega, viņi nevar būt. Bet balti. Var transformēties un kļūt pa jā, mēlu. Šī ir transformācija. Es personīgi, es vienmēr gribējis būt 50 cents. Jā, tāpēc. Bet es esmu gribējis būt par... Šajā rap biznesā, jā. Es nevaru būt... Es gribu būt doktora Dre. Neko sasniegt, bet ja es neesmu baltas. Ja es esmu baltas. Nu tieši tā, neviens uz tevi neskatīsies, jo tev nebūs krāsa attiecīgā. Un vēl kāpēc tu peldēt šodien nelaikam. Bet arī peldēt, un tur cilvēki riet, lai nodarboties ar seksu. Nu, tas ir tiesa, jā. Tie, kas meklē tādu asāku pārbaudījumu savā mīles dzīvē. No personīgās pieredzes. Jā. Nu, tā ir pludba. Abonējiet Fanfest TV un tiekamies. Sēnēs. Sēnēs. Jūs domājat, kāpēc es skatos tur? Tāpēc, ka es ceru, ka... Turais tā kalna, ka Dievs palīdzēs, un turais kalna, šī nākamā gaiziņa kalna, nebūs neviens, kas ir man teritorija.
aizņēmis. Jā, ak nē, gan arī tavs rokas redzēt tik. Tagad jau var mani piespiest klāt. Ā, ā. Tāpēc nav tik prāta. Tā, augšā ak, kāds ir. Kāds ir? Un tur augšā arī. Ak, kaut viņi saplīst. Kaut viņi šonakt nodegt. Ē, tev rokas nav piespiests. Ā, tad uzmanīgāk tā, jā. Mm. Jums nav jāredz mans rokas. Mums viņas ir jāredz, varbūt pēc diviem gadiem. Mhm. O, kā šī ir mājīga vietiņa, jā. Šī ir Ventspils Putmala. Settle down, sāk cits tautieši, jā. Mhm. O, re, kur mans niecīgais dvielāniņš, pa maz. Bet, nu, progresam ir, kur būt. Uzklāju parādi, ka klāt tad viela. Skatieties, kā pareizi jāklāj. Tā tad tehnoloģija ir šāda. Tiem, kas atkal nezin, kāpēc tur sievietes skatās uz mani. Tāpēc, ka viņi nekad nav redzējis, ka filmē. Tehnoloģija ir šāda. Ja jūs esat no Dundagas, ja, un jūs peldaties upē, tad, protams, jūs neklājat šādus palagus un neguļat. Lūk, jūs redzat, saule tur ir, jā. Ja. Kur? Tā ir saule? Jā, tā ir saule. Tā tad... Jums nepareizi būtu, ja jūs gulētu tā, jums ir jāprēķina, tāpēc jūs mācījāties skolā matemātiku, jums ir ģeometriski jāprēķina, re, kur ir taisnas stūra, trīs stūra, re, kur, ja jūs novelkat tā, tā un tad tā, tur ir 90 grādi un tad jūs aprēķināt šādi te, un tad viņa tas slīpums ir, nu, apmēram, cik tur varētu būt, nu, es nezinu, apmēram, nu, 37 grādi, ko, viss skatās, un tad, ja ir 37 grādi, jums tas jāprojicē uz zemes. Tad jūs, lūk, redzat. Lūk, redzat? Lūk, šis leņķis, jā. Šis. Šeit ir 37 grādi apmēram. Un tā jūs guļat. Pirms jūs sākat sauļoties, nepieciešams kaut kas cits. Nu, kas? Bodybuilding ūdens. Kas tas par ūdeni? Mēs firmas nedrīkstam rādīt, nedrīkstam, nē, bet jūs atpazīstat, kas tas ir. Jā. Šitā, ten. Viņas nemaksā, ja viņas maksā, tam mēs rādīt. Reku jau nāk visi tie, kurus mēs apzinām. Un, diemžēl, visas vietas aizņemtas tā, kā viņi var iet bekās. Viena lieta, ko es gribēju pateikt. Nu, tas ir tur mežā iekšā, vai tur visiem, tālāk kaut visiem kur. Visiem heiteriem, kas nāca pirms, kas gribēja šeit tikt pirms mums, es gribu pateikt. Hābi. You have to be first. Jī, man. Tur lejā ir Karīna gaļa skā. Ja tu šito skaties. Es pateikšu kaut ko, jā. Nu, gan jau viņi zina, ko tu gribi teikt. Gan jau viņi zina. Bet ko es gribu pateikt? Lūk, ko es nopirku. Mhm. Nekad nepērciet šo. Es neteikšu, kurā veikalā var šo iegādāties, bet nekad mūžā nepērciet šo. Aha. Viņš garšo pēc plasmas. Jūs jautājat, kāpēc es vēl joprojām viņu ēdu? Jau tāpēc, ka es iztērēju naudu un ne jau es viņu metīšu ārā. Varbūt pagājušajā gadā es tā darīju, kad es biju bagāts, ietekmīgs cilvēks pārvents nostūros. Jā. Bet tagad tā nav. Nu, un cilvēki nezin, laikam, ka suņiem nedrīkst pludmalē nākt. Un viņi tāpat tur iet un peldina savus suņus. Nu, Venti, nāciet šurp. Jā, pārvents pludmalu, viegli ķērieni. Nu, ko mē? Nu, ko? Šās gulēt. Mēs esam šeit. Kājas mani balts. Paēdzi, es esmu. Spānija braukt bija tikpat kā... Bezjēdzīgi jau viss, tāpat ir balts, no. Kāpēc? Tāpēc, ka 2 mēnešu vajadzēja bez... No. Šitā te... Sauļošanās ir dzīvē. Jā, ka šis viss sauļoties laiks. Nav pat raki. Uļeņ! Ēnu spīģi, godīgi nevar saprast. Filmē to, nefilmē man! Paga. Mēs tur dosimies. Kur? Kur? Neviens cilvēks nevēl. Kur tieši tu dosies? Pie to kuģi.
Es nezinu, cik tas būs reāli. Bet viss dzīvē iespējams. Es nezinu, vai tur kāds peldās vai ne. Ja, kāpēc viss skatās? Nē, tic man, tur slīkst. Nahuj, skatās. Labi, jādodas riskēt. Es nezinu, kāds ūdens ir. Es neko nezinu, bet es pat neiešu pārbaudīt, es vienkārši... Da jobani rot, nu paskaties, man atplīs čība. Atkais sadegt tagad, nu, pazīst. Čība, kas notiek pēdējos 5 gadus. Jā, šis esmu es. Ak, ne, der es, man. Der es big es. Es nezinu, vai var redzēt, bet that big ass. Jā, mēs dodamies pa kalniem un lejām. Asu! Jā, viņš vēl ir tur. Un ēd biezen ar šņukuru. Jā, šādi lūk izskatās pludmales tiem, kas nezin, kas tās tādas ir. Šis esmu es atkal, jā. Cilvēki iet ūdenī tur tālu. Viss priekš jums, labajam čokam. Pirmā reize. Bet ja es miršu, tad vismaz būs videoklips. O. Es tik neglābšu. Lūku redzam, kā viņš skrien. Tuvu viņš ir savai beigu minūtei. Mēķis bija aizskrien līdz kuģim, vai tas izdosies. Nezinu, viņš skrien. Viņš ir tik tālu. Viss ir. Viņš aizpeldēja. Viņš peld apakaļ. Viņam nesanāca. Viņš skrien apakaļ. Un skrien, un skrien. Viss pagaidām kā vajag. Nepievēršu uzmanību nevienam. Reāli, jo te neviena nav. Nu, pirmie iespaidi. Pirmie iespaidi. Jā. Nu, tik augsts. Bet nav tik augsts. Tā kā droši. Nu, bet es pasaku vienu lietu. Es biju Spānijā peldēt. Es biju peldēt Spānijā, es biju peldēt Barcelonas jūrmalā, Dienvidjūra. Ak, Dievs. Ne, Vidusjūra, kāda Dienvidjūra. Tur bija labs ūdens maijā. Bet es neiešu. Anna, man izskatās, ka ir roks. Bet es neiešu peldēt tagad, jo man jau ir iesnes. Vecīt, nav tik augsts ūdens. Tu saproti? Iebās, kājas pārba. Man temperatūras maiņas ir tas, kas dod iesnes. Ja tu gribi būt smirdīgs? Jo man jau ir iesnes. Bet nē, es smirdīgs. Es gribu pagulēt pa nakti. Ja manā dzīves laikā Latvijas futbola izlases kādreiz uzvarēs pasaules čempionātā. Futbola. Lielajā pasaules FIFA World Cup. Es palikšu pa geju un es nofilmēšu, kā es... Lais dirs. Jā, dzīvi vīrietim, gejam. Un tad es paņemšu mēslu čupu un es viņu apēdīšu savējos, protams. Es saku. Un tad pēc tam, es nolikšu no otro stāvu un ielikšu sūdu tādā bļodā lielā. Un tad es vēl pastrepšu to, kur es ielicu. Jā, reku, tur bija vēl pietikā. Ko viņi darb? Psihopāti. Davai vēl parādu rokas. Nē. Tu teici, ka tu neies. Kas tad tev mainījās, ko? Es sapratu, ka es smirdes, es smilšains un ka karstums ir nežēlīgs. Tu esi mežvecs. Man vienalga sievietēm... Tevi paklājis uz vēderu. Tāžām sievietēm patīk apmakumus. Ne tik liels, bet man vienalga. Karoče,
Velc nos čības. Izdarīs tādu pierādījumu. Skatās. Es varu elpot, ja. Nu, ir iesnes, ja. Bet es varu elpot. Jā. Un jūs vidi, kā redzēsiet. Pēc šī, vai ko es teiks. Es saku, man vakarā būs tāds iesnes, jā. Ka es gribēs mirt. Nu, tad, lai tev veiksas satikt Neptūnu. Kāpēc bija? Nebija. Tur var ļekāt, cik vien grib. Abonējot Fanface TV. Psihopāts. Viegli atlēc. Piedodiet. Viņš tāpat šo videoklipu neskatīsies, tā kā es viņu varu nodirst tagad. Es nesaprotu, viņš slīkst tajā kasiņā, kā es. Izskatās, ka tu esi atsists. What the fuck, augstāks ūdens palika. Bet es arī gribu iet. Nu. Vai kā... Es pirmo reizi gāju. Man kiks silts. Nē, baigi labi, man patik. Bet 100 reiz augstāks nekā bija. Nē, pagāju, pasies, man ēnā baisa. Tu gulīgi esi musulmēji. Sajūt, zinēt, kā tie, kas spēlē League of Legends, tie zinu, ir tāds čovaks Trundle, jā, kurš tos Ice Cubes liek un tad slaud, jā, un tāds sajūt bija, ka tur aizgā aiz otro sēklu, viņš uzliek to Ice Cube, to Ice Mountain, tik augsts paliek, un ej, tu nost, gribēs mirt, jā, derēs. Skatās šitā. Ej, labdien! Es nezinu, cik stundas jau pagāja. 5. Bet jau bija pus 5, laikam, ne? Jā, pus 5. Un es esmu tik brūns, sarkans. Man sūrst viss. Es jūtu, ka... Ja es vēl sauļošos, es to nožēlu. A, kāpēc tu tā izdari tagad? Tu tāpēc, būt? Ka es parasti ar šortiem staigāju ārā, jā. Un tad, kad ar šortiem iet ārā, tad apakšstilbe nosauļojas un viņi brūni. O, ko tu grib teikt? Un augšstilbe ir balti. O, ko tu grib teikt? Un šī tehnoloģija palīdz man nobrūnināt augšstilbes. Tāpēc es iesaku visiem izmantot šo metodi. Bet, ja jūs izmantojat šo metodu, zvaniet man uz numuru un pārsūtiet man uz pakām bankas kontu 5 eiro. Bet es izmantoju šo metodu. Šī metoda saucās matemātiskā metoda. Vienkārši, kas sauļojiet kājas, bet tā džemper mugurā. Šī tā tā redzēt. Vai uzsildīts ūdens, kas vēl labāks varbūt no krānas, teikānas. Tas ir vispār fantastiski. Un jūs prasāt, kāpēc šitā bija jādara? Kāpēc tas bija jādara, jūs jautājat? Ja? Tas ir jogurta burka, puss ir iekšā zem zemes. Kāpēc tā bija jādara? Tātad. Mēs gulējām, es pamodos un šeit pa zemi rāpoja viens tad zirnekļu kungs. Bet fakts bija tāds, ka viņš lēkājies ūdenlēja viņam virsū, bet viņš lec. Viņš lēkāja un izvairījās. Un tad es teicu, nu labi ir. Tad es paņēmu to jogurta burku un uzspiedu viņam virsū. Un neviens nezin, viņš tad droši vien ir 5 reizes lielāks. Bet, ja jums interesē, šeit ir Gazprom. Ja visi saka, tā ir Ventspils nafta, bet nu ko tu visi smējies? Tās ir ilūzijas tikai. Gazprom. Lembergs dar tā, lai jūs ticat. Lembergs ir dievs Ventspilniekiem. Jā. Saprotiet. Es vakiņā tāpakaļ vidīgi. 12 minūtes. Atviniet,
un jūs redzēsiet, ka es dejoju, es biju laimīgs. Man tagad tad pesimistiski sajūta, ja godīgi. Pirmkārt, ja es gribēju ilgāk te būt, es saprotiet. Un otrkārt, tad es mīlu stāvu. Paskatieties. Šīs jau ir nopietni. Ko? Šīs tā? Tā? Kā? Kā ko? Ja tagad būtu trauks, mums būtu jāmāk tur redzēt. Es negribu 53 tūkstoši ērts. Es nekad neesmu dzirdējis no trauks. Ak, džīzeņ. Nu tad jāiet. Kur ies? Jā, tad es dzīvi pārāk. Ejam tur. Pareizi. Es negribu 53 tūkstoši 83 ērts. Ā, bet te tu dabūsi tikai 227 tūkstoši 72 ērts. Te tā. Es nezinu, tur var redzēt. Neskatieties uz manu vēderi, jā, bet skatieties. O, reku, labi salīdzinu. Nu, labi ir, karoči. Te jau būfa čoks. Nu, karoči, paskatieties. Balts, balts un te ir sarkans. Es gribu mirt. Kāpēc tu pirms tam teici, ka tu zēji balšī dzīvi? Kāpēc? Tāpēc, ka tikko no jūras atnāca. Paēd un gāja akal mētāt bumbu. Cik var jau? Jā. Lemberg! Kad tu kaut ko te uztaisīs? Pazies, pliks lauks jau ap cik pliks līdzi. Lauks? Kāpēc tu uzcēli? Reku, mājai un dārzam nu, saucas veikals. Vai? Priekš kam? Nē, labi, tu baigi daudz mājai un dārzam iemītnieki. Tas jau normāls, bet nu nafig mego. Katru dienu kāds sev remontu tais. Labi, bet mego, nu nafig mego. Nu. Pazies, plik pļau. Pazies, tu varēji uzcelt. Normāli kaut kāda, es nezinu. Atrakcija parka, kaut kāds sporta kompleks. Un kur nemaksā 5 eiro pa 1 stundu. Va. Bet kur būtu normāls cēns un, vai piemēr, vispār pavēlēt? Pagā, un tur piemēram varēja uzcelt bļeģi baznīci, ja kādam garlaicīgi mājas iet palūk dievu. Nu. Kāpēc šitie nevar? Futbola laukums, basiš laukums, kad trīs ar žogiem ritīvi sapkārt. Brooklyn Blocks. Tā kā Brooklyn Blocks, jā. Ar žogiem, tā kā jūs metat bumbu, lai bumbu nelido 100 km tālumā un jums nav jāiet pakaļ, lai ir interesants tas process, ka jūs vienmēr varat metat. Futbola laukums, basketbola laukums, uztais vēl volejbola laukums, ir bilti Rio. A ko to viss šito grib pateikt? Es gribu pateikt, ka Lemberg, klausies šito, mēs tev tikko labas idejas devam. Izmanto. Jā. Tev tik daudz naudas nāk no šīs, no šo pensionāra iekasēšanas. Iztērē to naudu, beidzot liedēji. Necelt šitāds, netais kaut kāds būvniecības kompleks. Kas tur uz ost noti? Te tilti? Jā, pagaidām, kas tur noti? Pa ko tu šo pilsētu patais? Gal galā. Cik Ventspilī budžets? 10 miljoni. Jā, vairāk, 100 punktu. Jā. Nu, nu kur tā nauda pazūta, saka? Priekš, kam vajag smilts bērti tur vēl? Sāles kaut kāds taisīt, paplašināt zemes. Ā, jā, un es vēl es gribu zināt, kāpēc bieži pārmēr tas smirt pēc sūdiem? Tas ir vairāk besi. No. Kā jums liekas, frau, man. Cilvēki, kas skatās, tie, kas necieši vidīgs. Kur mēs ejam? Kur tam mēs ejam? Jūs domājat, ka mēs ejam te? Jā. Pa jokam. Mēs jau pagājām garantiju. Jūs domājat, mēs ejam? Kur tad mēs ejam? Tas ir futbola laukums, bet bez vārtiem. Nu, diemžēl mēs tur neejam arī. A kur tam mēs varētu iet? Kur? Nu, bet apgaismā šos cilvēks. Paskatās, ir jau nāk. Kas tas ir? Opa! Atkal tu nāc šeit! Nu cik var katru dienu tu... Paga, mēs netraukam! Paga, klusi, mēs netraukam! Paga, klusi, netraukam! E tas ir Jānis Šats. Šitas. Jānis Šats. Ai, saka jau cik? Atkal zēja bas. Atkal bas! Atkal tu te esi! Es? Tu te gribēji dārt.
ko tu dar tā? Nu te gribēju nākt. Es negribēju rādīt. Kas šī pa dienu? Nezinu. Kā nezinu? Ko tu vakar dari? Peldēji. Ko es vakar teicu? Ko tu teici? Jūs varētu attīt apakaļ un paklausīt. Tu, ka tu filmē. Nu, pasaka kādu novēlējumu. Ja jūs izdomājat iet peldēt, kad esat slimi, tad jūs esat slimi.